Re, viss ēters ir te! Valdība pieņēmusi nākamā gada valsts budžeta likumu. Ministri uzsver, ka tajā plānotas gan investīcijas ekonomikas sildīšanai, gan algu pieaugums vairākām nozarēm. Tas gan nozīmē, ka tiks audzēts arī valsts parāds. Tālāk par nākamā gada valsts izdevumiem spriedīs Saeimas deputāti. Plašāk stāsta Māris Kluga. Covid-19 dēļ arī nākamgad Eiropas Savienības dalībvalstis drīkst pārkāpt ierastos deficīta griestus. Līdz ar to valdība nākamā gada valsts budžetā ieplānojas par vairāk nekā 1,7 miljārdiem eiro lielāks izdevums nekā ieņēmums. Tas nozīmē, ka deficīts būs 4,8% apmērā no IKP, savukārt valsts parāds varētu sasniegt 52%. Finanšu ministrs Jānis Reiers valdības sēdē teica, ka budžets ir veidots atbildīgi un sabalansējot nozares. Atvēlēt līdzekļi gan rūpēm par iedzīvotāju veselību, labklājību, gan arī naudu valsts attīstībai un investīcijām, lai tuvinātu Latviju Ziemeļvalstu pārticībai. Vēl augustā Finanšu ministrija valdībā ziņoja, ka deficīts varētu sasniegt 3,8% no IKP, tomēr lēmts to kāpināt, lai finansētu dažādas investīciju projektus, piemēram, dotu aizdevumus pašvaldībām un finansētu autoceļu atjaunošanu. Fiskālās disciplīnas padome norāda, ka valdības lēmumi ir saprotami un atbilst Eiropas Savienības rekomendācijām, kas mudina valstis stimulēt ekonomiku. Tajā pašā laikā pastāvot vairāki riski, piemēram, nevar prognozēt, cik valstī izmaksās Covid-19 pandēmijas savaldīšana un energoresursu dārdzība. Savukārt ieplānotās investīcijas varētu vēl vairāk kāpināt cenas būvniecībā. Tas, ko no budžeta nevajadzētu darīt, ir ar, teiksim, relatīvi lielu budžeta deficītu, kas tiek plānots nākamgad, teiksim, veicam ekonomikas uzsveršanu vai vēl kaut kādu, teiksim, ekonomisko nesabalansētību beidošanos. Tas ir risks, un tāpēc mūsu aicinājums ir valdībai uzmanīgi šiem procesiem sekot līdzi un vajadzības gadījumā arī mainīt savus plānus. Veselības aprūpē budžetā ieplānots visvairāk papildu naudas, aptuveni 100 miljonu eiro, kas gan ir krietni mazāk nekā nozara lūgusi. Algu pieaugums paredzēts mediķiem, skolotājiem un iekšlietu struktūrās strādājošajiem. Kā būtisku panākumu Reirs un premjers Krišjāns Kariņš uzsver neapliekamā minimuma palielināšanu, kam atbalstu pauda arī darbdevēju organizācijas, vienlaiks uzsverot, ka nodokļu samazināšana jāturpina. Māris Kluga, Latvijas televīzija.